Jātaisa šis pēdas tests. Nu, pēdas tests būtu jātaisa cilvēkiem viennozīmīgi amatieriem, kas sāks skriet tikai. Tad šis pēdas tests ir jāuzstājas vienu reizi, lai noteiktu to pēdas tipu vai supināciju, pronāciju vai neitrālu pēdu. Un tad jau pārējā laikā, kad viņš iegādājas jaunas apavas, būtu vēlams, protams, ar jauniem apaviem tāpat uzskriet. Bet tad vairs no jātaisa tīri tas pašu pēdas tests, tad debotām jātaisa. Un kāda ir atšķirība, kāpēc amatieriem tieši nevis profesionāliem? Profesionāli arī var, bet, protams, kad profesionāli jau izvēlās vairāk sacensību apavus, viņiem saites jau ir nostiprināts, viņi arī lielākoties tomēr skrien jau ar neitrāliem apaviem, ko var darīt arī amatieri pēc tam, bet no sākuma būtu ļoti vēlams tomēr skriet ar, ja ir vajadzīga šī stabilitāte, tad skriet ar apaviem, kuriem ir stabilizācija iekšā motā. Un kurām distancēm ir svarīgāk? Cilvēki gatavojas ļoti dažādām, gan piemēram 5 kilometriem, gan arī pusītiem maratonam. Nu jā, protams, maratonam un pusmaratonam vajadzētu pieiet ļoti rūpīgi pirmiem apavu izvēlē, jo, nu ja mēs skatītos arī sacensību, tad, protams, tie jau ir cilvēki, kas skrien no ātri un zin, ko dara, tad tie jau ņemt sacensību apavus, bet cilvēkiem, kas skries pirmo reizi, tad, protams, pusmaratonu, maratonu tas būtu noteikti, bet 5 un 10 km tur var noskriet vēlams ar skriešanas apaviem, bet nu, tur nebūtu tik īpaši. Cik ir vienas botas mūšs? Nu, vienas botas mūšs, tas ir atkarībā arī, protams, no kam mēs izvēlamies. Sacensība apava tie ir no 600 līdz 800 km, pārējiem ražotā iesaka 1000, protams, kad ir Latvijā cilvēks, kad arī vairāk, bet tas arī ļoti daudz ir arī no tā, kāds ir tomēr arī cilvēkam svars. Es arī, piemēram, esmu smagais skrējies, tomēr, kam ir pāri, nu, 85, 90 un augstāk, jā, tad šiem cilvēkiem vajadzētu pat varbūt arī ātrāk, jo to jau jūt arī pēc ceļiem, to var sākt just arī. Un tieši tas arī ir, kad ātrāk jau jutīs ceļu locītājus, ja būs tā kilometrāža pa daudz. Ir dažādas sacensības, gan šoseja skrējiena, gan treila. Kāda ir atšķirība šeit apavos? Šeit apavos ir tā, ka, nu, protams, stirnu bukam un treila apaviem būtu jābūt ar ļoti labu saķeri zolei, kas ir agresīva, lai, nu, par Latvijas apstākļiem, kad ir lietains un dubļains, kad, nu, tur būtu jābūt ļoti labai saķerei šim apavam. Skrienot ar asfalta apaviem, nu, ir ļoti liela iespēja, nu, iegūt traumu, ja paslīdēt un pirmkārt arī viņi, nu, neturēs tādu lietu, bet, ja grib abus divus apvienot, tad, protams, izvēlamies tomēr apavus, asfalta apavus. Labi, cik svarīgs ir zeķa izvēle? Zeķa izvēle, nu, arī, jā, ja negribam tulznes, tad, protams, arī skriešanas zeķis ir ar vairākām kārtām, un viņas arī labāk novadīs vitrumu, no kājas viņām arī īpašs aizsarga punkti arī, protams, nāk, kur ir šņorējums uz papēdi un tādā.